Konfektes, protams, ka padara mūsu dzīvi saldāku. Bet ko jūs teiktu, ka trīs konfekšu dēļ jums var nākties pavadīt cietumā pat gadu? Vēlētos padalīties ar piedzīvoto, ko rācās pārdzīvot manam paziņam, kad viņš bija devies apciemot vecākus Arābu Emirātos. Lidojot no Rīgas uz Abu Dabī, ar pārsēšanos Kopenhāgenā viņš iekūlās pamatīgās nepatikšanās, kas gandrīz beidzās ar cietumsodu, jo kā ciema kukula no Latvijas es biju iedevis līdz skrīveru gotiņu konfekšu izlasi 250 gramu iepakojumā. Ielidojot Abu Dabī, lidostas darbiniekam veicot bagāžas kontroli, šīs paciņas saturs likās aizdomīgs, jo caur mazo caurspīdīgo iepakojuma lodziņu pamanīja konfekti ar zaļām konjepu lapiņām, kam sekoja aizturēšana. Lidostas darbinieks atvēra iepakojumu un, atrodot trīs konfekts ar kaņepju lapu zīmējumu, secināja, ka tās satur kaņepju sēklas un klasificēja to kā mēģinājumu valstī ievest izstrādājumus, kas satur narkotiskās vielas. Ņemot vērā šo trīs konfekšu svaru, tika aprēķināts un piemērots barks naudas sots 3000 dirhemi, jeb 765 eiro. Ja nebūtu naudas, ar ko samaksāt šo sodu, vai konfekšu būtu vairāk, tad sods būtu vēl bargāks. Gads cietumā. Trīs Latvijā ražotu konfekšu dēļ cilvēkam draudēja reāls cietumsots. Tāpēc nērtais jautājums, vai šis produkts no mūsu puses patiešām atbilst visām nepieciešamajām prasībām. Eiropas Savienībā ir atļauts lietot pārtikā kaņepes sēklas, no sēklām spiestu eļļu, kaņepju sēklu miltus, ja. Un tagad nesen tika dot atļauju arī izmantot kaņepju lapas tējai. Tas viss ir atļauts un Eiropā šeit nekādām problēmām nevajadzētu būt. Nu, mēs zinām, ka gan Arābu valsts, gan arī Āzijas valsts ir dažas tādas, kurās ir ārprātīgi stingri skatās uz lietām, kas saistītas ar iespējamām narkotisko vielu klātbūtni. Ja. Ražotājs noteikti neko nav pārkāpis. Uzņēmums Skrīveru saldumi savu vainu šajā situācijā nesaskata, jo uz produkcijas iepakojuma ir norādītas visas sastāvdaļas, kas izmantotas konfekšu ražošanā. Šobrīd Eiropas Savienībā ir zināma drošas izmantošanas vēsture pārtikā un var izmantot šādus no sējas kaņepes iegūtus pārtikas produktus un augu daļas. Mūsu ieteikums klientiem pirms ceļošanas ārpus Eiropas Savienības noskaidrot un pārliecināties par produktiem un to sastāvu, ko drīkst un ko nedrīkst vest uz ceļojumā izvēlēto valsti. Ļoti atvainojamies par radušo situāciju. Bet ar ko jārēķinās ceļotājiem ielidojot Latvijā, ja līdzi ir lūk šāds te vai līdzīgs iepakojums ar konfektēm, uz kurām ir redzamas kaņepju lapiņas? Vai jums šis šķistu kaut kādā mērā potenciāli aizdomīgs iepakojums? Nu, personīgi man droši vien, kad neliktos aizdomīgs, bet tad, kad es tā viņu pakratu, tad es redzu, ka šeit ir tā gotiņa konfekte ar kaņepes lapiņu, kas ir viens no riska indikatoriem, ka tur varētu būt sastāvā aizliegtas vielas. Jaņem vērā, kā arī Latvijā muitas darbinieki, šādus te iepakojumus, kuros ir redzama kaņepes lapiņa, visticamāk pārbaudīt. It sevišķi tad, ja iepakojums būtu atvērts, kas nozīmē, ražotājiem nevajadzētu par katru cenu censties un likt šīs te kaņepju lapiņas virsū uz saldumiem. Ja mēs šādu preci konstatētu, mēs noteikti veiktu visus risku mazinošos pasākumus, lai mēs būtu pārliecināti, kad tur sastāvā vai nu ir, vai nav aizliegtās vielas. Mums ir dažādi paņēmieni, mums ir ekspres testi, mums ir spektrometri, mums ir arī kinologi ar darbu suņiem. Un attiecīgi mums ir jādara viss iespējamais, lai nu mēs apstiprinātu vai apgāstu savas aizdomas. Veiksim eksperimentu. Pārbaudīsim šo te vienu gotiņas konfekti, kas ir ar grauzdētām kaņepju sēklām. Un tātad mēs ekspres testā redzēsim, vai šeit ir narkotisko vielu klātbūtni. Iespējamā. Ja pēkšņi konstatēs, ka kaut kas tur ir iekšā, tad filmēšanas diena ir galā, un tad man ir pamatīgas problēmas. Kādu krāsu es negribu redzēt? Nevienu no šīm. Tiek paņemts konfektes paraugs. Šajā gadījumā uzmanība visvairāk jāpievērš tam, lai papīrītis nekļūst tumšs sarkans. Nu, nebūs. Ja? Nebūs? Nu, nav.
ietekmē. Tātad šajās konfektēs aizliegto vielu nav. Ekspres tests to neuzrāda. Ar šo es vēlos pabrīdināt citus ceļotājus, būt vērīgākiem un uzmanīgākiem. Bet uzņēmumam skrīve ar saldumu izvērtēt. Varbūt turpmāk nelikt šādas te konfektes šajā izlasē. Tā kā jūtos līdzvainīga, nāksies vien apmaksāt radušos zaudējumus. Šīs ir manas dārgākās konfektes. Problēma ir tajā, ja netiek rūpīgi izpētīts konfekšu sastāvs, tad pircējs caur mazo, caurspīdīgo iepakojuma daļu var neieraudzīt, ka iekšā ir arī kaņepju konfektes. Tāpēc jautājums, vai gadījumos, kad produkts satur kaņepju sēklas, nevajadzētu ar lielākiem burtiem vai ar zīmējumiem nepārprotami uz iepakojuma norādīt, ka sastāvā ir kaņepju sēklas, vai arī neizmantot ilustrācijai kaņepju lapas, kas arī pievērsa apvienoto Arābu Emirātu drošības dienesta uzmanību. Es neredzu tam jēgu, jā. Eiropā ir vienotas prasības, arī tā skaitā marķējumam ir vienota regula, kura pasaka, kādas ir obligātās norādes marķējumā, kādas ir brīvprātīgās norādes. Tā kaņepju lapiņa, tas ir tāds pašlaik, modes brands. Mūsdienās kaņepju lapu, diemžēl, vairāk asociē ar narkotikām. Uz jebkuru valsti lidojot, ir jādomā, ko mēs ņemam līdzi un kāpēc mēs to ņemam līdzi. Un vai tas nav aizliegts? Mēs nevaram zināt, kāda specifiska likumdošana ir kādā citā valstī, un vai tas tiešām neradīs aizdomus. Vai šajā situācijā Latvijas dienestu izziņa, ka konkrētais pārtikas produkts nesatur narkotiskas vielas, var palīdzēt atgūt samaksāto soda naudu, kas sasniedz teju vai 1000 eiro? Es nedomāju, ka mūsu tāda izziņa varētu kaut ko palīdzēt atgūt naudu. Es domāju, ka šeit vecais teiciens likuma nezināšana neatbrīvo no atbildības. Jā. Katrai valstī tiesības noteikt savu politiku šo produktu, kurus viņi atļauj, neatļauj ievest. Diemžēl mūsu skatītājai Dainai šī izrādījusies dārga mācība par dažu konfekšu ciemakukuļu sūtīšanu uz apvienotajiem Arābu Emirātiem. Viņas novēlējums pārējiem – mācieties no citu kļūdām un tās neatkārtojiet. Kristaps Puriņš, Mārtiņš Avots, Igors Stāts, 4. studija.